Ja pusauģu gados mēs mēģinām tikt pēc iespējas ātrāk prom no ģimenes ligzdas, tad nedaudz vēlāk mēs jau izbaudām katru kopīgi pavadīto mirkli. Uzņēmums M Riepas. Autoservis. Jaunu un lietotu riepu un automašīnu tirdzniecība. Uzņēmēja un autoservisa īpašniekam Kristam Kalniņam darbs ir viņa sirdslieta. Tādēļ šeit katram klientam garantēta pozitīva attieksme un individuāla pieeja. Pēdējā gada laikā īpaši esam attīstījuši servisa daļu. Operatīvi un kvalitatīvi mēģināsim novērst, ja kuras automašīnas zināja vai ritošās bez problēmu. Lutinot pastāvīgos klientus, izveidota bonusa sistēma, kas priecē ar dažādām akcijām. Iespēja kļūt par pastāvīgo klientu ir katram. Pastāvīgiem klientiem piedāvājam akciju, dažādu veidu pakalpojumus bezmaksas veikt un preces ļoti īpašām cenām. Respektīvi, pastāvīgo klientu atpazīšanās zīme ir M Riepa numurziņu rāmīši. Ja jums to vēl nav, tad varam tos uzstādīt mūsu servisā Maskavas ielā bezmaksas. Patreiz mēs veicam bezmaksas auto ritošās daļas pārbaudi. Nākotnē plānojam bezmaksas. Sekot līdzi var mūsu Facebook lapā, kur mēs ļoti aktīvi mēģinām visu ievietot, kā arī uz vietas servisā vienmēr informējam cilvēkus. Un arī pa radio mums ļoti aktīvi notiek reklāmas kampaņas. Uzņēmuma straujo panākumu atslēgas lēpjas īpašnieka pieejā biznesam. Jāpiekrīt, ja cilvēkam patīk tas, ko viņš dara, tad viss izdodas. Es domāju, ka mūsu panākuma atslēga ir tas, kad īpašniekam šī ir auto kā tāda ir sirdslieta. Un līdz ar to mēs mēģinām pieiet katram klientam un viņa automobīlim ar īpašu vērību un izprast viņu problēmu un atrisināt to vislabākajā kvalitātē un ātrumā. Mūsu moto principā ir piedāvāt klientiem ļoti augstu līmeņu servisu un pakalpojumus par visiem pieejamām cenām. Un mūsdienās, kā mēs zinām, ir svarīgi cenas pieejamība. Man personīgi patīk šeit strādāt, jo es jūtu tādu ļoti lielu komandas garu. Un to, ka mēs auto ziņā ejam uz tādu vienotu mērķi un gribam sasniegt to ar vislabākiem rezultātiem.